Skolotāju arodbiedrība nolēmusi rīkot piketu māju otrajā pusē, 21. Datums nosaukts, norādot, ka nav panākta vienprātība pedagogu slodžu balansēšanā. Proti, pedagogi prasa samazinātu kontaktstundu skaitu, paredzot vairāk laika citiem pienākumiem. Vienlaikus savvaldība nolēmusi, ka šajā mācību gadā 9. Klašu centralizēto eksāmenu snieguma slieksne vēl necels un saglabās 10% līmenī. Ministrija bažījies, ka stingrāku kritēriju noteikšana varētu radīt lielāku personu loku bez pamatības. Par šiem un arī citiem tematiem izveicāsim nozares ministru Andu Čakšu, kurš varīt mums līdzās studijā. Labrīt! Labrīt! Brīt. Daudz jautājumu, bet sāksim tad mēs ar to piketa pieteikumu. Tātad Līzda ir nospriedusi par pedagogu piketu un jau Gusts pieminēja par 21. Māju. Par šādu precīzu datumu ir runa. Protams, tiek arī saglabāta teorētiska iespēja atgriezties arī pie streika, jo iepriekšējā streika prasības tātad daļu pedagogu ieskatā nav izpildītas. Vai jūs joprojām paliekat pie tā, ka ir izpildītas? Kāds ir ministrijas noskaņojums šajā jautājumā? Ministrijas pat nevis noskaņojums. Ja mēs raugamies uz to, kas bija streika prasībās, tad absolūti ir streika prasības izpildītas, un mēs sarunās arī ar arodbiedrību konkrēti jautājumu, kuros punktos tad nav izpildītas. Un šobrīd es neesmu saņēmusi arī atbildi, sēžot pie sarunu galda, kuri punkti tad šajā streika prasībās nav izpildīti. Jā, notiek interpretācija par atsevišķiem punktiem, un vislielākā diskusija ir par to, ko tad nozīmē šī slodžu sabalansēšana. Un tas, ka nevienmēr mums patīk, kā otrs izpilda šos jautājumus, droši vien ir diskusijas tēma, bet ja mēs raugamies uz konkrētiem punktiem, kas ir streika prasībās, es esmu pilnīgi pārliecināta, ka mēs esam izpildījuši streika prasības. Bet ministrija piedāvā jaunu to slodžu balansēšanas modeli, ne to, ko vienojās pirms gada ar arodbiedrību. Tātad tas, kas ir noteikts streika prasībās, ka mēs turpinam strādāt pie slodžu sabalansēšanas modeļa vai pie veida, kādā veidā tiek sabalansēta tad šī slodze. Un ir skaidrs, vispirms man jānorāda, ka es esmu par to, lai skolotāji neizdegtu, un mums ir jālegalizē tā situācija, kas jau ir šobrīd. Mums ir jāsaprot, ka ap 40% skolotāju strādā vairāk, kā ir noteikta šī proporcionāla attiecība jau šobrīd ministru kabineta noteikumos. Un tas mūsu šobrīdējais piedāvājums ļoti skaidri iezīmē to, ka būtu noteikts maksimālais stundu skaits, mācību stundu skaits, ko skolotājs varētu strādāt, bet katrā skolā individuāli dodot direktoru, skolas direktoram autonomiju noteikt, kā veidojas šī slodzes sastāvs, to nosaka skolā uz vietas. Es teiktu, ka droši vien lielākā diskusija ir par to, vai tiek centralizēts noteikts visiem vienāds slodzes sastāvs, vai tas tomēr skolas autonomijas ietvarā ir skolas direktora atbildība, jo skolotāji ir dažādi mācību priekšmeti, dažādas prasmes, citi vairāk strādā ar bērniem, citi strādā arī ar citiem skolotājiem, lai palīdzētu jaunajiem skolotājiem, un šo slodzi var sadalīt ļoti dažādi. Protams, ir svarīgi, kad ir mācības stundu skaits, ir gatavošanās laiks un kontroldarbu labošana, un ir vēl citi pienākumi. Un es teiktu, ka laikam tā lielākā diskusija ir par to, kas tad ir šie citi pienākumi, un vai to varētu autonomi darīt skolas direktors. Vai šī lielā diskusija, droši vien, ka zvaigznēs mērāms retorisks jautājums, varētu kaut kad ar šo divu, kā šķiet pagaidām atšķirīgo planētu satikšanos uz vienas dzīvo iezēmu, uz otras Līzda. Un kaut kur savā orbītā visu laiku viņas ir. Un mēs vērojam to tā kā tādu skaistu saules aptumsumu reizēm jau aizvaigšu saspēli, bet nekad īsti nesatiekās. Jūs redzat, ka tā sarunāšana vai izrunāšanās ar rezultātu ir kaut kad tuvā perspektīva? Ja nemaldos, arī jums šodien ar Līzdu ir iecerēta tikšanās. Man jāsaka, ka jūs poetiskajam man atbild tik pati arī atnes pavidniec, ka tiks mums padots, tad mēs droši vien līdz rezultātam tiksim. Galvenais bez Pandoras lādes. Tas jautājums droši vien nav vienkārši IZM pozīcija vai arodbiedrības noteikta pozīcija. Mērķis ir, lai skolotāji nav pārslogoti. Un mēs pirmkārt ir vienošanās par to, ka kāds ir slodzes apjoms, un tad no kā sastāv slodze. Ir jāsaprot, ka šobrīd tos abus jautājumus kopā ir izcināt jaunais finansēšanas modelis, kur ļoti skaidri ieliekot to slodzes apjomu un ļaujot direktoriem uz vietas risināt šo slodzes sastāvu, bet nosakot divus būtiskus kritērijus. Un tie kritēriji ir maksimālais pieļaujamais mācības stundu skaits skolotājiem nedēļā un proporcija, mazākā proporcija starp gatavošanos un pašu mācības stundu. Un tās ir divas lietas, ar kurām rēķinoties direktors tad var slodzi sastādīt
un noslēgt līgumu ar skolotāju, jo darba tiesiskās attiecības jau tiek slēgtas skolā. Bet ministrija arī īsti negrib, lai viņiem maksimālos lodes kāds cits noteiktu. Izglītības vadītāju asociācija pat teiksim norāda, ka to viņi gribētu tiešām direktoru pārziņā šo maksimālo stundu skaitu. Lai... Ja mērķis ir, lai skolotājs nebūtu pārstrādājies, un no kā veidojas pārstrādāšanās vai kur rodas pārslodze, tieši no mācību stundām. Ja mācību stundu skaits ir pārāk liels, tad nu, skolotājam pazūd tā kā laiks arī gatavoties un izdegšana, tas, par ko mēs tik ļoti daudz runājam. Tas tādēļ, šī norma glābtu no direktoriem despotiem. Nu, tā es saku, kurš sabiedrība. Tādā veidā, bet mēs tad, kad pasakām maksimālais mācību stundu skaits, tas nenozīmē, ka vienmēr ir jāizpild šis maksimālais. Ir, kā jau es teicu, ir dažādi skolotāji, dažādas pieredzes, dažādas gatavošanās laiks nepieciešams, un tas uz vietas, veidojot savu akadēmisko kolektīvu, kas ir direktora galvenais uzdevums, ir visvieglāk arī organizējamais. Bet ja mēs nosakam šo nu, rāmi, tad tajā var brīvi jau veidot savas darba attiecības. Bet cik atvērti vēl sarunām un kādiem citiem kompromisiem jūs esat vai neizslēdzat iespēju, ka tomēr būs, jā, būs šis pikets un iespējams arī streiks? Es domāju, ka jāuzdod ir jautājums nu, arotbiedrībai, par ko ir īsti šis strīds. Jo, ja mēs runājam par atalgojumu pieaugumu un par sabalansētu darba dienu, tad es uzskatu, ka mūsu piedāvājums šobrīd ir tieši vērsts uz to, lai skolotājiem būtu atalgojuma pieaugums un nebūtu pārslodze. Es domāju, ka šobrīd visgrūtākais ir saprast, par ko tad īsti ir strīds. Labi, domāju, iesim tālāk 9. Klašu centralizēto eksāmenu slieksni. Vakar tad paziņoja, ka šogad tomēr saglabās 10% līmenī. Tas tādēļ, ka fonā ir bažas par to, ka liela daļa skolēni varētu nenokārtot, paliktu bez pamata izglītības, bet tas savukārt kritiski ir, man liekas, zemes slieksnis, un mēs diezgan ilgu laiku runājam par to, ka mums tomēr būtu jāceļ šī izglītības kvalitātes latiņa, bet neceļot šo procentu slieksni, vai tas maz iespējams? Jā, nu, emocionāli, protams, ka tā sajūta, ka mēs vispirms gājām 5%, 10% un paredzēts bija 15% un šobrīd mēs apstājamies. Vienlaikus man jāsaka, ka uzklausot gan tas, ko mēs redzējām skolās, gan uzklausot pētniekus, kas veic šo eksāmena analīzi, gan par skolēnu sniegumu, gan par to, kā bija sastādīts eksāmens. Tādās ļoti grūtās sarunās mēs pieņēmām lēmumu, ka šogad mēs paliekam pie šiem 10% un kāpēc? Jo šobrīd izstrādē ir programma, kas palīdzētu tātad šiem skolēniem iedot un līdzīgi balstoties uz Igaunijas piemēru tādu pārejas gadu, izveidot programmu, kur viņiem būtu arodu programmu iespējas jau ieraudzīt. Viņi neiegūtu kvalifikāciju, bet viņi papildus varētu iegūt arī jau arodu programmas, izvēlēties, ko viņi vēlētos tālāk mācītos, lai nebūtu situācija, ka jaunieši, kas 9. Klasē nu, nenokārto šos eksāmenus, un iepriekšējā tātad eksāmenā tie bija 1000 jaunieši, tas ir ļoti liels skaits, un mums šobrīd katrs cilvēks un katrs bērns ir ļoti svarīgs, ka mēs viņiem piedāvātu iespēju, kur tālāk virzīties. Un tā kā mēs izstrādājam pie šīs programmas, paralēli strādājot arī pie nu, eksāmena kvalitātes, šobrīd tika nolemts nu, par gadu pagarināt šos 10%, bet nākamajā gadā gan virzīties jau uz šiem 15% slieksni. Tad nākamais gads ir nu, tāds diezgan cieti noteikti. Es domāju, katru gadu šo varētu būt jauni un jauni skolēni, kuriem ir kaut kādas zināmas grūtības, vairāk mazāk kritiskas. Tad jautājums no otras puses, kā šo nu, sagatavotības līmeni pacelt tik tālu, lai nebūtu bažas, ka pie 15% nākamgad mēs atkal runājam par to pašu, nu, tomēr paliekam pie 10. Nē, tur jums taisnība, vienkārši ir jāsaprot, ka ļoti daudz reformas izglītības sistēmā ir notikušas ļoti straujā laika posmā, gan eksāmenu sistēmas pārmaiņas, gan, teiksim, procentu noteikšana, gan satura pārmaiņas, un ir jārēķinās, ka daudz lietas vienlaikus, protams, ka rada sistēmā spriedzi un ir grūti. Tāpēc tas ir tā kā pauze vairāk uzskatāms. Es teiktu, jā, ka tas ir vairāk ļaujot izlīdzināties visām šīm zināšanām gan pašā sistēmā, un lai no tā neciet skolēni, tāpēc, ka tik daudz pārmaiņas vienlaikus tika veidotas. Jūs pieminat tātad šīs reformas, viena no tām visplašāk apspriestā ir skolu tīkla reforma. Kā vedas sarunas ar pašvaldībām par šīs reformas īstenošanu?
Es teiktu, man jāsaka uzreiz liels paldies pašvaldībām. Tā dinamika, kas ir notikusi nu, jau vairāk kā gadu sarunājoties ar pašvaldībām vairākos sarunu raundos, ir ļoti laba. Es teiktu, ka tas, kas mums ir šobrīd priekšā lielākais izaicinājums patiesībā ir virzīties budžeta sarunās ar, tieši ar finansējumu, jo skolu ekosistēma kopumā jau ir katras pašvaldības redzējums par to, kā viņi attīstīs savu izglītības ekosistēmu pie sevis pašvaldībā. No ministrijas puses vairāk ir šis atbalsts ar jauno finansēšanas modeli, kā mēs varam virzīties tālāk, lai tad, kad ir šī ekosistēma izstrādāta, mēs tad kopīgi ar pašvaldībām jau strādātu uz sasniedzamajiem rezultātiem, tātad mēs varam runāt par kvalitāti, paralēli strādājot tātad arī pie skolotāju sagatavošanas programmām, jo atslēgas cilvēks jebkurā gadījumā arī šajā jaunajā izveidotajā skolā ir skolotājs, lai mēs nu, iegūt tos rezultātus, par kuriem mēs runājam, kas nepieciešams skolāniem, par ko runā augstskolas, gaidot jaunos studentus un darba tirgus, kuriem vajag kvalificētu darba spēku. Mēs runājam par STEM, mēs runājam par daudz zināšanām, kuras nepietiek, bet tam ir vajadzīgs labs skolotājs un efektīvi izmantot infrastruktūru un vispārējais resursus. Un cita ministrija, satiksmes ministrija, ar kā ar to sokas ar sadarbību, ja mēs runājam arī tieši par reformas īstenošanu, jo, protams, ka daudz bažu ir par ceļiem, kā un cik pietiekam raitā tempā un bez visām bedrēm un vispārējā nokļūt skolēniem līdz mācību iestādē. Jā, man liekas, ka ļoti palīdzošs pasākums bija premjerministrs organizētās kopējās sarunas vairākām ministrijām, kur bija gan satiksmes ministrija, gan vara ministrija un pašvaldības galvenokārt, kur visi viens otru uzklausīja un šobrīd regulāri notiek darba grupa vai tādas saziņas grupa, kur ir satiksmes ministrija, vara ministrija un izglītības un zinātnes ministrija, lai iet uz priekšu un risināt tos jautājumus, kurās vietās, teiksim, mēs sadzirdējām tos sāpju punktus no pašvaldībām, jo tur ir pašvaldību ceļi un ir valsts nozīmes ceļi. Otra lieta, par ko tika panākt vienošanās, tātad par šo investīciju programmu, kurā ir gan ceļu infrastruktūrai paredzēts finansējums, gan skolu nu, dažādiem sīkiem darbiem, teiksim, uzlabojumiem, gan galvenokārt, kas svarīgi arī autobusiem. Un tie, mēs runājam par 75 miljoniem, tātad sadarbībā gan ar varam ministriju, gan no izglītības ministrijas fondu, naudas, tātad šis finansējums tiek meklēts. Tā kā es teiktu, šobrīd galvenais izaicinājums, lai mēs virzītos tālāk ar reformu, ir tieši finanšu nu, ieguve un sapratne, kādā veidā mēs to varam nofinansēt. Un vēl viena lieta par skolotāju deficītu, ja runājam. Vakar Saeimas komisija arī bez šobām tika meklēt iespējami risinājumu skolotāju sagatavošanai darbam skolās, jo nu, tas trūkums ir diezgan liels. Vakanšu skaits oficiālais iepratim tam, ko varbūt mēs nezinām, tās arī vēl divas dažādas tēmas. Ir kādi zelta ceļi vai vismaz perspektīvi ceļi atrasti risinājumi, kā vairot šo vakanšu aizpildījumu? Nu, zelta ceļi droši vien, ka īsti nav tāda viena. Tas pirmais noteikti būtu celt skolotāju prestižu, ka mēs kā sabiedrība skaidri parādām, ka skolotāja profesija ir nozīme un tā tiek novērtēta. Un to mēs redzam pēc piemēriem Skandināvijas valstīs, tāpat Igaunijā, ka ja izglītība ir vērtība, mēs redzam, ka skolotājs tiek novērtēts, uz skolotāju vietu studijām ir konkurss. Arotbiedrība pretējo mēģina teikt, jā, ka grauds tiek prestižu šobrīd. Jā, nu, tā, kura planēta vairāk grauj, bet ne par to droši vien. Otrs noteikti šim novērtējumam līdz iet atalgojums. Un ļoti skaidri, ja mēs virzamies par šī atalgojuma pieaugumā, tie ir ļoti skaidri signāli. Un mēs redzam, ka skolās vairāk jaunieši ceļ roku, ka gribētu būt skolotājs. Citu ēnu dienās man bija ļoti daudz ēnas, un viņas visas grib kļūt par skolotāju. Tas ir brīnišķīgi. Trešā lieta ir visas atbalsta mehānismi, ko mēs šobrīd esam ieslēguši. Gan stipendijas, gan neklātienu studējošiem stipendijas, gan mentoru atbalsts jaunajiem skolotājiem un būtībā padarīt interesantu arī šo studiju programmu mūsdienīgu. Te ir, es teiktu, tāds lielākais izaicinājums, kā mums veidot tādu kopīgu skolotāju studiju programmu. Šobrīd tas ir izkaisīts dažādās augstskolās, kas būtu tiešām spēcīga un radītu interesi jauniešos mācīties tur. Jāsaprot, ka skolotājs ir tikpat konkurēt spējīgs tirgu un tanī mirklī, kad biznes sāks vilkt ārā no skolām, tāpēc, ka tur ir ļoti labi sagatavoti cilvēki, mēs varēsim teikt, ka mēs esam atraduši to zelta atslēgu, kā sagatavot skolotājus, un tas noteikti būs pretī labs atalgojums skolotājiem. Nu, kā jūs sakat, mehānismi ir ieslēgti, cerams arī tie iedarbosies. Jā. Ļoti cerams. Paldies par interviju šorīt. Paldies.